Sveiki, mani sauc Rodrigo Abels, un es esmu Latvijas hokeja valstsvienības uzbrucējs. Sāku ar hokeju nodarboties 3 gadu vecumā, kad Zviedrijā tēts man pirmo reizi uzlika uz slidām un atklātajā ledū mēs kopā paslidojām, un izvēle man ir vienmēr bijusi, taču sirds izvēlējās hokeju. Hokejs man nekad nav tiks uzspiests, bet tēts centās man noņemt to hokeju un teikt, lai sevi mācīties un studēt, bet es viņam atbildēju, ka es gadu nespēlēšu un tad atkal turpināšu spēlēt hokeju. Nākamgad gribu uzsākt atkal studijas, lai iegūtu augstāko izglītību. Tā kā tas šobrīd mans galvenais mērķis laikam būs ārpus ledus laukumiem, jo tā brīvā laika ir diezgan daudz īstenībā sezonas laikā. Un tupi gulēt gultā vai spēlēt video spēles visu dienu ir nav prātīgākais. Oskars Sibuļskis saka, ka sapnis ir dzīves, kamēr tu esi dzīves. Tas, protams, ir NHL-ā tikt, bet otrs mērķis ir ar Latvijas izlasi tikt olimpiskajās spēlēs un piedalīties tajā turnīrā. Man šajā čempionātā sanāca izcīnīt vietu otrajā maiņā, kur man bija blakus lieliski partneri. Turnīra sākumā Miķels Mārtiņš, turnīra gaitā Ronalds ar Rudolfu. Cik Bobs vienmēr iemācījis aizsardzībā skrienot, skatīties, kas aiz muguras notiek, kaut kā pastījos aiz muguras uzbrukumā arī un ieraudzīju, ka viņš tur vienkārši būs viens. Un tajā brīdī, jau pirms man ripa atnāca, es jau biju izdomājis, ka došu uz apakaļu. Un kaut kā tas bija viens no tiem momentiem, kad galvā, kad rokas pašas paņem darbību un sanāca tāda lieliska izspēle. Un labi, ka Ronis Rāpī tukšajos vērtos. Tā sagrāva pret Somiju mums pat nāca pa labi, jo sapratām, kas mums pietrūks, kas mums jāpieliek, kur un nākamajā spēlēs, jo mēs tikai atnācu soliņu viens otru uzmundrinam. Un kā Bobs teica, ja es nobūtēju metienu, man sāp, visiem sāp. Ja Roberts iemet golu, viņš priecējās, visi priecējās. Tā kā mēs visi bijām vienoti, un tas arī, domāju, bija tā atslēga, kāpēc mēs tik labi spēlējam. Tagad atbraucot mājās un skatoties, kā televīzijā spēlēja Zviedrija un ASV, pat tā smējāmies, ka ir dīvaini skatīties un domāt, ka mēs tur reāli varējām būt. Bobs mums ārtuvē teica, ja kāds mums pateikt, ka pēc diviem periodiem mēs ar Zviedrijas izlases būsim neiešķirt viens uz viens, ko mēs teikt, mēs gribam tādu rezultātu. Tā kā mēs bijām mierīgi, mēs bijām gatavi vinnēt to spēli, taču, es saku, mazliet kaut kas pietrūka, meistarība veiks. Svarīgākais, lai tev ir cilvēki blakus, kas tev atbalsta un tev paceļ, ka tu esi lejā. Un sadāk, vienam pašam šajā dzīvē šādām lietām pārtikti grūti. Un lai arī, kā saka, tas ir tikai sports, tā ir tikai spēle. Tāpat tās mēs to spēli dzīvojam, mēs pārdzīvojam to, ka mēs nevinējam Zviedriju. Un, kā saka, mums jāmaina tā mentalitāte. Mēs esam apmierināti ar to, ka mēs tikām ceturtfinālā, bet mēs gribam vēl un vēl un vēl. Un kā Bobs vienmēr saka, ka tev mamma do pa bišiņam es, bet tu esi visu dienu nospēlējies, tev gribas vēl un vēl un vēl, un apetīti rodas ēdot.